Pēc vakardienas plaša raķešu un dronu pašnāvnieku uzbrukuma Ukrainai, Krievija arī šodien turpina raidīt bezpilotu lidaparātus uz mērķiem Ukrainā. Saņemtas ziņas arī par uzbrukumiem Donbasā. Tiesa analītiķi saka, ka okupanti vēl krāj spēkus patiesi lielam uzbrukumam. Tieši raidē šobrīd Panorāmai pievienojas arī kolēģis Gints Samoliņš un arī operators Aigars Kavaļevskis, kuri atrodas Ukrainā. Gint, esi sveicināts. Diena atkal ir pavadīta aizstāvoties, vai joprojām ir jūtami šie dronu uzbrukumi. Labvakar, labvakar, skatītāji. Šeit Kijevā, Ukrainas galvaspilsētā, šodien tie nav jūtami. Protams, ir kā ierasts ielas ir tumšs, elektrība tiek taupīta, tomēr šeit Kijevas centrā cilvēks sestdienas vakarā ir arī Maidanā. Jā, taču uzbrukumi turpinās īpaši piefrontes zonās un tajā pašā laikā, protams, tiek turpināti darbi, lai novērstu vakardienas raķešu un dronu triecienus pa Ukrainas energoinfrastruktūru. Īpaši daudz darbi ir Harkivā, Harkivas apgabalā, kas cieta smagāk. Tāpat arī ir brīdināts, ka varbūt avārijas atslēguma arī šeit Kijevā, Kijevas apgabalā gadījumā, ja elektropatēriņš kļūs pārāk liels un sistēmas pārāk noslogotas. Tajā pašā laikā arī no rietumiem turpina pienākt palīdzību arī konkrēti energosistēmas atjaunošanai. Piemēram, šodien Ukraiņu presa ziņoja, ka no Vācijas esot saņemta ievērojama krāva konkrēti elektrolīniju apakšstaciju atjaunošanai. Jā, un Ginta, kāda ir ziņas tavā rīcībā par to, kas notiek Ukrainas austrumos, jo esam saņēmuši, protams, arī informāciju taiskaitā no tevis par šo atsākto kauju intensitāti? Ja tiešām kaujas turpina būt intensīvas Donbasā, šajā ziņā nekas nav mainījies, situācija saglabājas tikpat smaga kā iepriekšējās dienās. Tiek ziņots, ka Krievija vēl vairāk pastiprina spiedienu uz pilsētu tādos virzienos kā uz Bahmutu, arī pie Limanas frontes. Ukrainas armija šodien teica, ka īpaši smaga situācija ir arī tieši Donetskas pilsētas virzienā. Donetska ir joprojām Krievijas okupēta, jau vairākus gadus ir tāda bijusi, taču tur ir frontes līnija pilsētas kā Vuhledara, Marinka. Tur turpinās smagas kaujas. Protams, kā jau tu minēji, tiek sagaidīts, ka Krievija varētu vēl pastiprināt, gatavoties vēl plašākiem un vērienīgākiem, masveidīgākiem uzbrukumiem. Vēlāk pavasarī pagaidām vēl tikai uzkrājot spēkus, taču kaujas Donbasā turpinās tikpat intensīvi kā līdz šim. Un, protams, Ukraina cer pēc iespējas ātrāk sagaidīt rietumvalstu militāro papildu palīdzību, it īpaši tankus, kas ir nesen apsolīti un drīzumā jau varētu martā ierasties arī pirmie britu tanki.